Viena no Krievijas ekonomikas artērijām ir naftas eksports pa Baltijas jūru. Ceļus uz Čudlugas un Primorskas ostām ik nedēļu mērot desmitiem tankuģu ar eksotisku valstu karogiem un neskaidriem īpašniekiem. Piemēram, šonedēļ vairākas dienas netālu no Tallinas ostas noankuroti bija divi zem Kamerūnas karoga kuģojoši tankuģi Limo un Turba. Kamerūna ir vienīgā valsts pasaulē, kuras karogu Parīzes memoranda par ostu drošību organizācija iekļāvusi visaugstākā riska kategorijā, jo šie kuģi bieži neiztur drošības pārbaudes. Kā īpašnieki Vessel Finder datubāzē kuģiem norādīti offshore Seišelu salās, it kā dažādas kompānijas, taču reģistrētas vienā adresē. Šie kuģi ir daļa no tā dēvētās tumšās jeb ēnu flotes, kam galvenā sūtība ir pārvadāt Krievijas naftu, izvairoties no sankcijām un G7 valstu noteiktā principa, ka tās nepērk Krievijas naftu par cenu virs $60 par barelu. Analītiķu vērtējumā Krievija savām vajadzībām pulcējusi vairākus simtus šādu kuģu. Esam redzējuši lielu daudzumu dažādu tankuģu, kas iepriekš piederēja piemēram Grieķijas kompānijām, nonākam pie īpašniekiem valstīs, kas cenu griestus Krievijas naftai nepiemēro. Spējot izveidot šo ēnu floti, Krievija ir izdevies samazināt cenas starpību savai naftai, ko tai nākas piemērot, lai apietu sankcijas un atrastu jaunus pircējus. Somijā bazētais enerģētikas un tīra gaisa izpētes centrs seko Krievijas naftas plūsmām un secinājis, ka sankciju ietekmē Krievijas ieņēmumi no naftas šogad bijuši par 14% mazāki nekā situācijā, ja sankciju nebūtu. Tiesa galvenokārt nevis tāpēc, ka naftai nebūtu pircēju, bet gan zemās cenas dēļ. Pēc iebrukuma Ukrainā Krievija savu naftu sāka pārdot par samazinātu cenu, un G7 cenu griestu un Eiropas Savienības embargo ieviešana lika Krievijai atlaidi palielināt līdz $30, salīdzinot ar Brent markas naftu. Tomēr tagad cenas starpība sarakusi zem $20, kā tas bija jau pirms cenu griestu ieviešanas. Laika ejot, Krievija arvien labāk iemācījusies ar ierobežojumiem sadzīvot, turklāt palīdzīgu roku dod arī Eiropas valstis. Tām ir atļauts piegādes apkalpot, ja cena iekļaujas G7 noteiktajos cenu griestos. Pēdējā gada laikā trešdaļu Krievijas naftas pārvadāja Grieķijas kompānijām piederošu kuģi. Savukārt Lielbritānija bija nozīmīga apdrošinot tankuģus, kas transportēja aptuveni ceturtdaļu Krievijas naftas. Ir ļoti grūti pārbaudīt, vai tās ievēro $60 par barelu nosacījumus. Šīs kompānijas arī īsti nav atbildīgas par to. Rezultātā mēs redzam, ka Krievijas naftas cena aug un ienākumi no eksporta arī ir augsti. Amerikāņu izdevums Bloomberg pagājušajā nedēļā ziņoja, ka iespējams Krievija apiet $60 slieksni, sadārdzinājumu iecenojot transporta izmaksās. Ja var ticēt Krievijas finanšu ministrijas datiem, pēdējos 3 mēnešos federālā budžeta ienākumi no fosilo resursu nodokļiem jau bijuši kā ziedu laikos, pārsniedzot vidēji $10 miljardus mēnesī. Visticamāk bija tā, ka sākumā šie $60 tika ievēroti, bet tagad viņi vairs nav. Iespējams, ka ir šie darījumi par augstāku cenu, iespējams arī, ka šī ēnu flote, kurā ir minēts vārds Grieķija vai vēl kādas Eiropas Savienības dalība valsts, visi mēģina kaut kādā veidā to darīt. Latvijas degvielas tirgotāju asociācijas vadītājs Ojārs Karčevskis par iespējām Krievijas ienākumus samazināt ir skeptisks, jo pasaules naftas tirgus darbojas pēc savienoto trauku principa. Naftu, ko nepērk Eiropa, iegādājas Ķīna un Indija. Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks par tirdzniecību atbildīgais Valdis Dombrovskis gan uzskata, ka savu efektu naftas sankcijas pret Krieviju īpaši gada sākumā ir devušas, tomēr daudz stingrāk jāvēršas pret sankciju apiešanu. Tieši tam arī esot paredzēta jaunā sankciju paketa. Jaunie noteikumi faktiski aizliekšo transakcijas ar trešo valstu kompānijām, kas sankcijas apiet, norāda Dombrovskis. Viena lieta ir, ka ir, kā saka, vienošanās par sankcijām, bet otra lieta, ka šī sankciju praktiskā ieviešana ir visu laiku stingri jākontrolē, jo tā kā mēs no savas puses gan Eiropas Savienība, gan daudz citas valsts nosaka sankcijas, tāpat Krievija aktīvi cenšas šīs sankcijas apiet, tā kā tas ir pastāvīgs darbs.
Tāpat stingrāk tikšot kontrolētas Eiropas kompānijas, lai tās tiešām nepalīdz pārvietot Krievijas naftu virs noteiktajiem 60 dolāriem par bareli. Daudz analītiķu ieskatā būtu vajadzīgi šo slieksni samazināt īpaši tad, kad naftas cenas tirgos ir zemes. Dombrovskis par šādu iespēju gan ir skeptisks. Protams, vienmēr var argumentēt par zemākiem cenu grieztiem, bet nu, jāsaka, ka panākt vienošanos arī par šo cenu līmeni bija pietiekami sarežģīti. Līdz ar to nu, var prognozēt, ka arī tās sarunas varētu būt pietiekami sarežģītas arī tagad. Savukārt Tojārs Karčevskis uzskata, tā kā Krievijas naftas galvenie noieta tirgi ir Indija un Ķīna, Eiropas Savienības sankcijas ieņēmumus samazināt nespēs. Viņaprāt, vienīgais, kas tiešām var iegriezt robu Krievijas budžeta makā, ir pašas naftas cenas kritums pasaulē. Es izteikšu prognozi. Ja notiktu kā 14. Gada novembrī, ka sāktu strauji kristies naftas cenas, tad arī tās valstis, kurām iegūs izmaksas ir lielas, kurām iegūs izmaksas ir 30 dolāri par barelu vai vairāk, tā skaitā tā Krievija, viņas ciestu ļoti. Tātad faktiski tikai viens, nekādas citas sankcijas visticamāk nedarbosies esošajos apstākļos. Pēdējās nedēļās naftas cena ir nokritusies, un Krievu Urāla markas nafta tiek tirgota zem G7 sliekšņa par aptuveni 55 dolāriem barelā. Tiesa, ietekmīgo naftas ieguves valstu apvienības OPEC pēdējie lēmumi naftas ieguvi samazināt var novest pie cenas kāpuma. Līdz ar to arī vairāk naudas Krievijas karam pret Ukrainu.